Re! Viss ēters ir te! Skatītāja zālē valda pustums. Krēslu vietā izvietotas gultas. Pirms izrādes Inga Tropa aicina skatītājs novilkt apavus un iekārtoties gultās zem segas. Tālāk seko Ingas Tropas ļoti personīgs dzīves stāsts par sāpīgām dvēseles traumām, kas piedzīvotas agrā bērnībā. Domājot par to dzīves un nāves tēmu, vienā brīdī šķita, ka ļoti cilvēcīgi dalīties ar savu pieredzi un varbūt kādam, kurš iet līdzīgus ceļus. Un te nav runa par tieši kāda veida ievainojumu, jo katram ir savi, bet varbūt daloties ar to pieredzi, kā es esmu meklējusi ceļu, lai to rētu izskalot un lai rastu kaut kādus risinājumus, kā būt šeit un tagad un dzīvot, nevis mirt. Jums aizbūkšanas bija neatbildēts jautājums. Tu pamodīsies vai nē? Pārcēlāja piedāvā skatītājiem audiovizuālu sajūtu ceļojumu, kur katrs var ļauties savam stāstam. Caur pasaku un mītu valodu Tropa vēsta par cīņu ar savas pagātnes dēmoniem un ved skatītājs ceļojumā uz Meksikas džungļiem, kur piedzīvo būtisku atklāsmi. Izrādes atmosfērā svarīga loma ir Edgara Raginska mūzikai, Kārļa Tonas skaņa ierakstiem un Katis Krolles scenogrāfijai. Laikam jau jautājums par to sajūtu, kā radīt to sajūtu. Ka tie vizuāli efekti nav jau, tā nav gluži ilustrācija, bet tas drīzāk ir kā tāds aizmetnis, kas tev ļauj iztēloties tālāk. Ka tas ir tāds, es nezinu, rokas padošana tajā virzienā, kur tālāk pavērs tavu plašā iztēlu. Un katram jau ir ļauts iztēloties, ko viņš redz tajā sēnās. Pirmā guļam izrāda manā mūžā. Jā, un bija aizraujoši jau arī. Faktiski ļoti daudz ko arī darīt, teiksim, aizvērt acis un ļauties skaņām. Tad, protams, bija jābūt ļoti uzmanīgam īstā brīdī atvērt un redzēt atkal vizuālos efekts, kas bija burvīgi. Tā kā tāda vērtīga pieredze. Iestudējuma autori atzīst, ka atcerēties piedzīvoto vienmēr ir satraucoši, bailīgi un smagi. Un vieglāk būtu to nestāstīt. Bet apziņa, ka neesam ar savām bēdām vieni, spēcina. Pēc izrādes zāli pārņem neierasts klusums. Skatītāji saklāja savas gultas un klusējot devās prom. Līga Gaigala un Raivo Freimans, Latvijas televīzija.